Latvijas finansiālās problēmas un pasākums budžeta samazināšanai turpin apspriest arī otri pus Baltijas jūrai Zviedrijā. Turienes mediji bargi nosoda viegluprātīgo kreditēšanas politiku Baltijā tā sauktajos treknajos gados, un neskaitām eksperti meklē Latvijai izeju no krīzes. Arī šodien Zviedru Dāgens Nīheter uzaicināti eksperti mēģina saprast pat laban notiekošo Latvijas ekonomikā. Sīkāk par šīs dienas Zviedru avīžu ieteikumiem stāsts Sandra Veinberga. Katru dienu Zviedru mediji ziņo par Latvijas finanšu krīzi. Šīs publikācijas parasti ir garas, apjomīgas analīzes, intervijas ar ekspertiem vai iesaistītajām personām. Arī šodien lasāms tas pats. Dagens Nyheter informē par Somu plāniem izveidot lielu superbanku, kas apvienotu Nordea un Svitbanku, bet biznesa pielikums savukārt pievēršas jauniem priekšlikumiem, kā glābt Latviju. Danske Bank eksperts Lars Kristensens uzskata, ka vienīgā izeja ir tālāka darba algu samazināšana Latvijā. Eksperts uzsver, ka Latvija pati ir izvēlējusies nedevalvēt latu, bet tā vietā realizēt tā saucamo iekšējo devalvāciju. Tātad, pazeminot strādājošo algas Latvijā, valsts finanšu politika cer turpināt balstīt un studēt mākslīgi uzskrūvēto vietējo valūtu latu. Kopš gada sākuma valdība Rīgā esot vairāk kārt pazeminājis valsts sektorā strādājošo algas. Uz papīru šis algu pazeminājums esot noticis pat 40% līmenī, taču ekonomiski efekti šim solim joprojām nav. Tagad iznāk, ka, ja tiek turpināts iecerētais kurs, algas iedzīvotājiem ir jāturpina samazināt, konstatē Danske Bank eksperts Lars Kristensens. Kopš 2004. Gada darba algas Latvijā ir palielinājušās 2,5 reizes. Ja Latvijas vadītāji vēlas reāli panākt cerēto iekšējās devalvācijas efektu, tad darba algas ir visiem Latvijā konsekventi jāsamazina uz pusi, tātad par 50%, pauž eksperts. Līdzīgs secinājums izsaka arī Svitbankas ekonomika outlook eksperti, septembra ziņojumā norādot, ka caurmēra mēneša algas Latvijā ir kritušās tikai par 5-6%. Tas nozīmē, ka vai nu statistika Latvijā nav pietiekoši labā līmenī un neatspoguļo to, kas reāli valstī notiek, proti neiekļauj statistikā nelegālās aplokšņu samaksas. Vai arī Latvijas bagātākie valsts aparāti algu īpašnieki joprojām no savām privilēģijām un algām nav attiekušies paši. Lai atgrieztu konkurētspēju pasaules tirgu, Latvijai tuvāko divu gadu laikā būtu konsekventi jāpazemina strādājošo algas par 30%. Valsts, pašvaldība un arī privātajā biznesa tirgu. Sandra Veinberga, Stokholmā, speciāli Latvijas televīzijai.